Re! Viss ēters ir te! Aizvadītajās dienās operdziedātāja Kristīne Opolais starp uzstāšanos Vīnē un Budapeštā apciemoja Rīgu, lai līdz ar citiem skatītājiem kinoteātrī Splendid Palace skatītos operas Toska iestudējumu no Vīnes teātra. Šis Toskas inscenējums Martina Kušeja režijā ir daudzējādā ziņā sarežģīts un citāds. Arī operas fināls ir interpretēts neierasti. Parasti viņa lec no torņa, bet šoreiz ir tā, ka viņu nogalina. Un, protams, tas jau ir šoks, tāpēc, ka faktiski sanāk, ka librets ir mainīts. Un tas ir Martins Kušejs. Ja. Un tas mani ļoti aizrāva, jo es gribēju izdzīvot tādu jaunu likteni, savādāku Tosku. Nu, šis ir tāds absolūti radikāls skatījums, manuprāt, un tieši tas mani piesaistīja ļoti un ieinteresēja. Pasaules slavenais soprāns atzīst, ka pandēmijas dēļ pēdējos gados nav bijis viegli saglabāt prieku kāpt uz skatuves, jo zāles bijušas tukšas, bez publikas klātbūtnes un emocionālās saiknes. Es ceru, ka neatkārtosies nekādi tādi slikti laiki, kad māksliniekam jādzied bez auditorijas. Tas ir ļoti, ļoti smagi. Es mēģināju dažas reizes dziedāt bez publikas, un tāds variants man neiet. Tomēr es sapratu, ka es esmu atkarīga no tās enerģētikas. Un man ir tādas divas lielas acis, bet ja nav publikas, un es neredzu cilvēkus, es neredzu sejas, man tiešām grūti darīt to labāku. Lūkojoties nākotnē, mākslinieci atzīst, ka ir vēl dažas lomas, ko viņa vēlētos nodziedāt un iestudēt. Taču Kristīnes Opolais plānos ir arī pārsteigumi, piemēram, Karmenes loma, ko esam raduši dzirdēt mecosoprāna balsī. Jā, man piedāvāja viens festivāls, es tagad neatklāšu, es vēl joprojām domāju, un es ļoti es abrīnoju piedāvājumu, saku, es Karmene, kāpēc? Un festivāla direktors viņš teica, tāpēc, ka tu vari būt Karmene bez telošanas. Lai es saku, okay. Es par to nedomāju nekad. Man nekad nepatika loma muzikāli, bet tad es sāku domāt par raksturu, un es domāju, jā, varbūt. Bet es tomēr ceru, ka es kadreiz varēšu kļūt par aktrisi. Es vēl joprojām. Man jau ir vairāk nekā 40 gadi, un es sapņoju par tomēr vēl izmēģināt sevi kā kinoaktrise. Mani piesaista ļoti kino. Kameras man patīk, kameras. Ar operdziedātāju Kristīni Opolais tikās Anete Ašmane un Sandris Polis no Latvijas televīzijas.